Jau dažas nedēļas septiņu pāri aktīvi gatavojas pirmajam deju šovam Talsos. Tals televīzija iepazinās ar dažiem no deju pāriem, lai uzzinātu, kā tad viņiem veicas ar dejas apgūšanu. Jau nākamajā piekdienā, 31. oktobrī, Tals Tautas namā būs vērojams nebijis dejas šovs. Septiņu deju meistari ar septiņiem pazīstamiem talsniekiem sniegs neaizmirstams deju priekšnesums. Pārstāvēti tiks tādi deju žanri kā zumba, hip-hop, sporta dejas, step aerobika un citi. Līdz šim brīdim katru dienu tika atklāts pa vienam šovu dalībnieku pārim. Tals televīzija ielūkojās trīs deju pāru mēģinājumos un centās noskaidrot, ar ko tad katrs pāris deju šovā pārsteigs skatītājus. Zooms pasniedzējas studijas fiks vadītājs Ingu Staucis ar savu partneri Eviju Voldrahu atklāja, ka kopīgu valodu atraduši un sadējojušies itin viegli. Arī par mūziku apvienojušies kopīgi un cer ar deju radīt īpašu noskaņu. Es domāju, ka mums bija diezgan viegli sadējoties, ne tā? Grūti nebija. Grūti nebija. Grūti nebija. Un ar tādu skolnieci kā viņi un viņu. Nē, ar tādu skolotāju. nē, tādu skolnieci. Nē, skolotāju, jo es teicu, kad viņš vairs nedējos, viņš varēs iet par auto instruktoru. Viņam pacietība ir. Jā, ir. Nu, tagad, jā, tagad man jāsaka tā, man ir mans, kas varētu būt par marku ar auto, kas tu varētu būt man. Nu, kas tu gribi būt? Mercedes, tas ir mazākais. Mercedes, man ieiešu, man kā auto instruktoram, Mercedes man klausa ļoti labi. Viss kādā ātrumā es ieliek, tādā viņš brauc, un tas ir pats galvenais. Ne, jāsaka godīgi, viņa ir ļoti laba skolniece. Čertā uzreiz, hop, ir un aiziet. Protams, mēs liekam, mēs tur tā bišām, to, ko sanāk, tādu misēklišu mums, bet nu, tas, lai paliek pie mums, kā jau mēģinājumā, procesā, bet pa lielam es teikšu, ka iet labi. Kā jūs raksturot savu priekšnesumu? Vienkārši un eleganti, ar dažiem trikiem. Tā tas būs. Kā tu domā? Romantiski tas būs. Nu, romantiski viedos. Smeldzīgi nedaudz. Nu jā, mēs gribam kādu asariņu, ka kāds varbūt arī nobirdīgi var būt. Asariņu nebūs. Nebūs? Nē. Bet nu tā aizķers kādu sirds stīgu. Jā. Ar step aerobiku deju šovā piedalīsies aerobikas festivāla organizatori un step aerobikas treneris Armīta Ērkana un viņas deju partneris Tals televīzijas operators Ģirds Grenevicis. Klās Armīta mums atklāja, mūziku un deju viņai jau pirms šova esot bijusi gatava. Sarežģīties step aerobikas soļi nācās apgūt vien Ģirtam. Viņu abu priekšnesumu papildinās arī citas aerobikas meitenes. Nu, godīgi teikšu, viņam īstenībā no visiem paveicies vismazāk. Jā. Tajā īsajā priekšnesumā ir ļoti, ļoti daudz kustības, kas viņam ir jāapgūst. Ja cilvēks to nav darījis dzīvē nekad, nu īstenībā tas nav tik vienkārši. Nu, bet nu malacis turās, mācās. Tas sižets tāds, tā doma kopā ir, kad mēs atnākuši visu uz treniņu, nu mēs tagad tā jau savus jau tādu kodoliņš un viss tagad sastājušās un tāds viss tāds diezgan iedomīgs, augstprātīgs un pēkšņi ierodās Ģirds. Nu, viņš ierodās. Nu, tad tas viss turpinās. Un arī nobeidzās kaut kas. Cerams labi. Nākamās nedēļas nogalē deju šovā savu priekšnesumu žūrijas vērtējumam nodos arī Talsu fitnesa centra trenera Kristīna Insberga un fotogrāfs Raitis Strautmanis. Kā mums abi atklāja, viņa pasākumam ir sagatavojuši ne tikai atraktīvu deju, bet arī nelielu šovu. Kā jums ir veicies un veicis joprojām ar deju soļu apgūšanu? Nu, mums ka labi, ne? Nu, man vairākās, ka labi. Nu, labi, nu, tas, Kristīne, ja tas ir kaut kas pierasts, man tas ir nepierasts, kaut kas no jauna. Nu, neizskatās, ka tas būtu kaut kas nepierasts, jo brīžiem sanāk, ka viņš pat mani māca. Nē, nu, mums jau, mēs jau tā kā kopīgi to tā kā veidojam, jā, mums ir kā kaut kā kopīgi jāapgūst tas viss. Protams, jā. Jūs kopīgi arī vienojāties par mūziku? Nē, sanāca, ka es pat to mūziku atradu un... Tā, viņš man vienkārši piekrīt. Nu, man jau nav varianta. Viņa ir skolotāja. Kā teiks, tā būs. Es jau tikai skolnieks, man jākvāl. Viss. Noteikti neviens nebūs redzējis dejojošu fotogrāfu, vai ne? Bet šoreiz bez fotoaparāta. Nē, nu, dejojošu ir kāds redzējis. Jā, un tie, kas pa naktīm neguļ. Bet ne tādā veidā. Jā, bet ne tādā veidā, jā. Tas kaut kas ir jauns. Kā jūs raksturot savu priekšnesumu? Uzstāsti. Atraktīvs. Jautars. Varbūt kādam žūrijas komisijas loceklim netipisks. Viņš varbūt var arī nesaprast, kas tas ir, kā viņš jāvērtē. Bet gan jau kāds sapratīs, kā jāvērtē. Kāds loceklis sapratīs, kā jāvērtē. Nu tā jau žūrijas sauc.
Visu septiņus deju šovu pārus vērtēs septiņi žūrijas pārstāvji. Arī šie pārstāvji ir deju speciālisti, deju skolotāji, un arī šie žūrijas pārstāvji ir pārstāvji dažādākos deju stilus. Ir arī žūrijā pārstāvi, kuri vienkārši ļoti mīl deju. Pēc žūrijas vērtējuma katru šovu dalībnieku pārsaņems kādu nomināciju, kā arī pēc dalībnieku ieteikuma tiks noteikti trīs labākie šovu pāri, kuri iegūs godalgotas vietas. Tā kā mēs dzīvojam šodien, mēs esam moderni, tad mēģināsim ieviest skatītāju balsojumu. Un skatītāju balsojums būs sekojuši katram pārim, tiks piešķirts konkrēts telefona numurs. Un tad, kad šie priekšnesumi tiks, nu, jau būs sniegti, būs 10 minūtes, kad varēs balsot par katru pāri. Un nu, tad arī šie rezultāti tiks apkopot un būs skatītāja simpatija. Pēc deju šova Talsos ikvienam dejot gribētājiem būs iespēja izkustēties Disco Forever deju ritmos DJ Alex un DJ Saimons vadībā. Kristīna Frēmane, Ģerts Krenavits, Talsu televīzija.